Zaņas pagasta Rubuļu saimniecībā plaukst gan graudkopība, gan cūgaļas ražošana un pārstrāde. Izvēlētais daudzpusējais darbības modelis ļāvis izveidot modernu un konkurētspējīgu saimniecību, kuras īpašnieki kļuvuši par autoritātēm visā Latvijas lauksaimniecības nozarē. Bija brīdis, kā piedāvāja braukt uz ārzemēm, skatieties, kā cilvēki dzīvo, kā viņi strādā, pieredze apmaiņa. Un tad, kad pirmo reizi aizbraucu uz Dāņu, un tad skatos uz viņiem un domāju, firmas viņi tur liek tādas tehnoloģijas, tur ir viss automātisks barotavs, tur ir riežģis, skrīdus, viss kaut ko. Skaties, brauc mājas stāstu, viņi, tā kā no kosmosa. 3 gadi mēs paši pēc tam visu to izdarījām. Saimnieki Benita un Sergejs Virti saimniecības izaugsmi balsta uz zināšanām, jaunām tehnoloģijām un risku diversificēšanu. Uz 970 hektāriem lauksaimniecībā izmantojamās zemes audzē gan miežus un kviešus, gan rapsi. Graudu kaltē var uzglabāt 5000 tonu graudu. Turklāt saimniecībā ir arī ap 2500 nobarojamu cūku un uzsākta arī gaļas pārstrāde saimniecībā uz vietas, ražojot kūpinājumus un desas. 2 gadus atpakaļ sākām ar desu ražošanu, gribējām tā pa jokām, bet iznāca bišķiņ tā mazliet nopietnāk. Un tā arī aizgāja. Jau ražojam, mēs pārstrādājam kaut kur mēnesī 115 cūkas šeit uz vietas, ko paši izaudzējam. Mums ir viena tirgošanas vieta Saldū, tas ir Saldus tirgus, kioskā, un vēl mums viens busiņš braukā šeit pa mūsu novada šo galu, jāsaka tā. No Rīgas cenām mums ir ļoti lētas cenas, kā mājražotāji, ka mēs apstāmies, cik Rīgā maksā. Un arī, veikala cenas mēs burtiski turamies vienā līmenī gandrīz, mums nav nekas īpaši dārgāk. Cūkbarībai tiek izmantot pašu saimniecībā izaudzētie graudi, klāt pievienojot minerālvielas, garšaugu piedevas un sojas spraukums no Brazīlijas vai Argentīnas. Rubuļu saimnieki nebaidās arī eksperimentēt un izmēģināt jaunas pieejas darbam. Un cūkam viens no labākiem proteīniem uzņēmums ir soja. Zirņi nē, pupas gluži nē, un mēs spiesti barot savam cūkam genetiski modificētu soju. Mēs izdomājam paprovēt paši audzēt savu soju. Tā nav genetiski modificēta. Pirmo soju mēs atvedam no Lietuvas, no Marijampole, ka bija pagājušajā gadu pirmo reizi. Pietiekoši veiksmīgi izaug. Šogad mēs apsējam 32 hektāri un mēs atvedam no Igaunijas jaunu šķirnu. Igaunija pat notiek selekcija. Tā gan aug cita laukā, un tagad šogad mēs salīdzināsim. Un cerams, ka šogad pirmo reizi mēģināsim kaut cik barot savus cūkus ar savu soju. Tas nav domāt dasam likt iekšā, tas ir cūkam barot. Tāpēc, ka bieži vien, cik cilvēkam asociācija, nodarbojas ar gaļas pārstrādi, tad soja liks iekšā, tā nav. Tur būs tīra gaļa, kā bija līdz šim. Šobrīd Rubuļu cūku fermās viss ir automatizēts. Tostarp barošana, dzirdināšana, mēslu izvākšana, klimata kontrola un ventilācija. Cilvēks ir vajadzīgs vien zootehniķa vai veterinārārsta darba veikšanai. Saimnieki atzīst, ka modernās tehnoloģijas atmaksājas, jo nav cilvēciskā faktora. Līdz ar to arī daudz mazāk kļūdu. Saimnieku entuziasms, saimniekošanas spēja un pozitīva attieksme pret lietām, pret dzīvi kopumā pēdējo 25 gadu laikā ir saimniecību noveduši pie tādas stabilas izaugsmes, un šobrīd saimnieki kaut kādā mērā bauda rezultātu. Saimniecībā ir diversificētas nozares, kas kopumā papildina vienu otru, un atsevišķu nozaru lejupslīdes brīžos palīdz sabalansēt finanses, ko arī mēs redzam finanšu rādītājos saimniecībai Rubuļi. Par nākotni runājot, mēs skaidri redzam, ka jāpievieno ir vērtība tam produktam, ko tu ražo, un šobrīd mēs redzam, ka tiek pievienot vērtība saimniecībā izaudzētajiem graudiem, tiek pievienot vērtība saimniecībā izaudzētajām cūkām, un tādējādi saimniecība kļūst ar vien spēcīgāku un noturīgāku pret dažādām stresa situācijām.